Labdien, labvakar, labrīt visiem Latvijas Racing League atbalstītājiem un esiet sveicināti podcastu otrajā epizodē. LRL podcasts ar Ghosty un Olbi. Atkal turpināsim sesto sezonas rīkapu, bet atkal esam ļoti labā brīdī sākuši šo ierakstīt, jo vakar vien jau bija mums otrais internacionālais brauciens pret kādu citas valsts sastāv, šoreiz tas bija Grieķija. Tā kā parunāsim par to, kas notika tur, kas bija interesanti, kas varbūt nebija tik interesanti, bet nu, kā jau bija arī ar pret Rumāniju, tad 10 braucēji no mūsu puses, 10 braucēji no Grieķu puses. Kopā tad aizgājām Austrijā pabraukā 36 apļus, un tad beigās esam arī dabūjuši pirmo internacionālo uzvaru Latvijas vārdam. Tā kā es personīgi nebraucu, es komentēju to visu haosu, kas tur notika, tā kā Olbis varēs vairāk piebilst par to, kas un kā, bet nu sāksim ar svarīgāko, nu, Latviju uzvarēju, un ar pats. Tas pat nebija tik vienkārši, teiksim, tā tiešām. Īstenībā diezgan tuvu arī bija punktos. Noteikti bija tuvu. Protams, varbūt ne tādā ziņā, ka baigi daudz grīt, tā kā bija baigi dalīts uz 5-5 top 10, nekā, kas dabūja punktus, bet vairāk tas, ka viņiem bija ļoti ātri džeki, kas tiešām varēja pa augšgalu ļoti, ļoti vienmērīgi turēties, bet mums bija kopumā, nu, tas vidējais līmenis, man liekas, augstāks nekā viņiem, tā kā varbūt tu var kaut kā piebilst pat pakomentēt. Jā, ja tā skatās, protams, jā, priekšgals tur pārsvarā bija attrāvies nost, un visīvākais cīns jau bija tajā vidusdaļā, es teiktu, piektā pozīcija, un uz leju tur bija tas, var teikt, tas sīvākais lauks. Palielam, ko grieķiem var tā pamanīt, ka viņiem viņi baigi viegli kļūdījās. Tiešām grieķiem bija ļoti daudz kļūdas. Kuras viņi veica, un teikšu arī godīgi, ka braucējs, kurš sāka no beigām, sliktas kvalifikācijas dēļ, pirmie apļi, var teikt, pirmais stints līdz pitiem, tas bija vienkārši bez mazliet kā izdzīvošana, jo tur tiešām notika ļoti liels haus, tāpēc, ka braucēji, protams, jau mēģina tās pozīcijas dabūt, un no tā tur izveidojas vienkārši masveida avārijas, un kas tik vēl nenotika, es pats ļoti daudz ko pieredzēju, ļoti daudz ko izdzīvoju. Beigās, pēc pitiem, man liekas, ka viss jau tāda norime, pārsvarā jau bija tur cīņas, jā, bet nu, nebija tik liels haus kā pirmajā daļā sacensībā. Kas varbūt tā baigi nepatika, es teiktu tas, ka katrai valstī, katrai līgā, jau, protams, ir savu noteikumu, ir savu braukšanas stīli. Ja mums ir vairāk tā tīrāk, var tā teikt, tad viņiem piemīt tas, ka neteiši, ka baigi tīri braucēji. Ja salīdzinu ar rumāņiem, rumāņi, jā, protams, viņi bija agresīvi, bet viņi smaz ievēroja tās normas, tur vietu atstāja, tā tālāk grieķi pārsvarā, viņiem ir tā rumāņa agresivitāte, bet viņiem bija, diemžēl, netie tīrākie braucēji. Protams, ne jau visi tur daži bija diezgan tīri braucēji, un viņiem bija patīkami pacīnīties, bet, nu, cits braucējs tur, jā, lika teiksim, tā bišķiņ vilties grieķi sastāvā, bet kurā gadījumā sacensība bija ļoti, ļoti laba, tiešām fantastiska. Latviešu džeki arī malači. Ļoti daudz bijām, man liekas, ka top 10, kā es nemaldos tā 1, 2, 6, 4, 5, man liekas, ka 5 vai 6 beigās. Gaujinieks, Pošivs, Ribaks, Gašpuitis, es un Asarovskis, man liekas, bija. Tie mēs bijām, kas finišējām. Es to noskaidrošu, bet kopumā, kā lai es saku, tiešām, jā, interesanti sacīks tiešām bija, ļoti, ļoti labi mūsu džeki nobrauca, tā reku, man ir tā Gaviņais, Gobiņš, Rībaks, Pošivs, Gobiņš, seši. Jā, skaidrs. Bet, Gašpuits nebija, jā, skaidrs, jā, pilnīgi, jā. Par Gašpuit, jā, tur bēdīgs stāsts. Nu, jā, par to tad mēs varam arī pakomentēt. Nu, kopumā, protams, Gašpuits nebija pirmais DNF mūsu sastāvā, vai arī vispār sacīkstē, to tomēr ieņēma Sproļis, kurš
ja nemaldos, 6. aprīlī viņam bija aizmugurējā antispārna bojājuma pēc situācijas 3. līkumā, kas ir šis te ļoti asais līkums. Un tad attiecīgi nu, ir grūti pabraukt ar aizmugurējā antispārna zeltenu vai pat oranžas zeltenas, vienalga kāds ir daudz grūtāk, jo uzreiz nav tā aizmugurējā saķera. Tāpēc saprotams, kāpēc izstājās, protams, atkal bēdīgi, ka sproģis jau otro internacionālo sacīkstu pēc kārtas izstājās, bet nu, gaidam, kad viņš tad beigās kaut kad nākamajās, kas tāds vispār būs, būs mums vēl internacionālās sacīkstu, bet tad gaidīsim, kad tad viņš varbūt varēs parādīt pilnībā savus prasmes pret citiem valstīm. Jā, jo kā nekāds reizamies, ka sproģis tas ir, var teikt, nu, ja gudīgi tas braucējs, uz kuru, kad sākās visi internacionālie šitie sacensības, nu, viņš bija tas, uz kuru viss paļāvās. Viņam ir labs ātrums, labs reis, mēs to esam redzējuši vairākās LRL sacīkstēs, bet, nu, jā, pagaidām internacionālos posmos mēs to vēl pagaidām neredzam, bet, nu, vēl diezgan daudz, kas ir priekšā, tāpēc, nu, būs laiks sev pierādīt. Jā, nu, un tad, ja atgriežamies apakaļ pie Gašpuita, nu, jā, kā tu minēji, tad Gašpuitam tur vienkārši bija ļoti neveiksmīgi. Ja pareizi saprotu, tad priekšā Pošivs bija saslīdējis, kas izveido tādu blokādi, braucot ārā no trešā līkuma. Es varu precīzāk pastāstīt pārsvarā, kas bija priekšā, bija braucu es aiz Pošiva Vucāna un vienu no grieķu braucējiem. Trešajā līkumā viņi brauc iekšā, viņi gāja trīs wide. Kas trešā līkumā, kas zina, tas ir nu, diezgan beidīgi, jo tas nezinu, ka vienam braucējiem vismaz būs jābrauc ārā no trases. Un šoreiz tas bija grieķu Ferrari braucējs, viņš saslīdēja tieši priekšā Vucānam, Vucāns mēģināja izvairīties, uzgriežot virsū man. Un, protams, es jau arī nobijos, un man jau arī kā nekā jāizvērās tagad no Vucāna, es griežu pa kreisi, a tieši tajā brīdī Gašpuits mēģināja lidot garām, un jā, un tādā veidā viņš ietriecās man aizmugrējā ritenī un nosita pats sev riteni pilnīgi nost, un, diemžēl, viņam sacīkst, jā, tādā veidā bija beigusies tajā vietā. Jā, ļoti, ļoti haotiska situācija, kur es nevarēju pilnībā noķert strīmā. Tev ir klips, tu gan jau, kad varēs, kad tie, kas YouTube skatīsies, tie jau, man liekas, ka varēs vizualizācijā to arī redzēt, kāds izskatījās nu, tad vizuāli. Tad jau redzēs, cik ļoti es gribēšu šokrēt, bet, bet savā ziņā, jā, tiešām ļoti nepatīkam, bet arī savā ziņā tas izsauca safety car, kurš vispār ļoti, ļoti noderēja mums. Jo tas uzreiz deva Kuzminam, Gaujiniekam, Gobiņam, it īpaši Ribakam teoretiski arī vairāk tad pieraut klāt visiem, jo viņiem bija ļoti slikti pirmie apļi, pirmais, nu, pirmie tā 10 apļi, nemaldos. Tiešām ļoti, teiksim tā, Gašpuits sevi upurēja, lai mēs visi kopistiski varam varbūt uzvarēt, tāpēc. Nu viens būs, protams, beidīgi, jo Gašpuits noteikti nav nekāds lēnais braucējs, viņš ir svarīga daļa no mūsu komandas, bet savā ziņā arī rezultāts bija vēlams pat ar viņa DNF. Jā, jā, bet nu, nekas, viņam būs vēl iespēja gaņot sev kaut kur tad parādi. Kā nekā viņam bija diezgan labs starts, viņš tad diezgan bija laba pozīcijas pacēlēs, jā, beidīgs beigs, bet nu. Ja mēs tā uz kopējā skatu skatāmies tieši, kā pirms Latvija uzvarēja, tad, nu, tas skats vairāk nav tik bēdīgs. Jā, noteikti bēdīgs skats bija mūsu 4. Sezonas čempionam Arturam Asarovskim, kurš atkal tad, no sava retirement, ja to var tā saukt, ir, bija atgriezies, lai tad palīdzētu Latvijas izlasei, bet bija labi līdz brīdim, kad nebija labi. Viņš saslīdēja braucot iekšā otrā sektora beigās un attiecīgi zaudēja daudz pozīcijas un tad apjus vēlāk vēlreiz saslīdēja tieši turpat, kas lika viņam nezaudēt pozīcijas, bet zaudēt laiku. Un tad attiecīgi viņš knapi atķiparojās līdz pat 9. vietai, kas vismaz bija kaut kāds plusiņš, bet bēdīgi, jo viņš tikpat labi varēja cīnīties par to podiumu vietu, bet vismaz, ja ne Asarovskis savā hāsā nedabūja to podiumu, tad vismaz Gaujinieks
otrā hāsa dabūja, kas bija pārsteigums, bet savā ziņā tiešām patīkams. Būtu bijis arī patīkam redzēt arī Kuzminu, kurš tiešām mēģināja ļoti riskantu stratēģiju, ja nemaldos, tad kaut kur safety cars, kas bija iznāk 10. aplī. Apmēram, jā. Jā, viņš iebrauca no hārdiem uz mīdījumiem, un tad mēģināja līdz pašai sacīkas spējām nobraukt. Un, tiemžēl, nesagāja, dabūja punkšeru un, attiecīgi, tur viss beidzās. Jā, izkartā arā no punktiem, diemžēl, bet nu. Bet nu. Kā nekā pārsarā jau labums vismaz tajā stāstā ir tas, ka pārsarā viņš izkartā arā no punktiem, bet pozīcijās pacēlās lielākoties tikai latvieši, jo, nu, kā jau bija teikts, latvieši var teikt ieņēma to vidusdaļu, sanāk no Gobiņa, kurš bija 4. Līdz 7. Vietai, kur es biju, tie visi bijām mēs latvieši to tās pozīcijas ieņēmuši, ka ir bēdīgi, bet tai pašā brīdī arī nebija tik milzīgs zaudējums. Jā, bet ja tad skatās vairāk uz to, kas notika vēlāk, nu, papildus vēl gašu pēc tiem sproģim un vienam grieķu braucējiem, kurš agri izstājās no sacīkas, tad pēc tam vēl izstājās vēl 3 grieķu braucēji, kas noteikti nepalīdzēja, jo viens no viņiem bija Ferrari braucējs, kurš tiešām parādīja ļoti spēcīgu cīņu praktiski ar katru braucēju midfieldā, tāpēc noteikti tas nebija patīkami grieķiem. Noteikti mans galvenais konkurents, ar citu, jā. Jā. Tas, tajā sacīkstē, viņš tiešām bija mans galvenais konkurents, agad iesakmies daudz viņa cīnījā. Nē, tas Ferrari braucējs un arī Mercedes braucējs, abi divi ļoti, ļoti bija gatavi vienkārši cīnīties ar katru braucēju, ko redzēja sev blakus. Bija interesanti pastīties, es saprotu, ka tev varbūt vai arī kādam citam vēl bija pretenzijas pret tieši šo te midfield Mercedes braucēju, jo, protams, sacīks uzvarēja otrs Mercedes braucējs, bet tieši par otru to Mercedes braucēju. Pārsvarā vienīgā tā nesmukā daļa no viņa bija tas, kad viņš baigi stūma ārā no trases. Pārsvarā tu eji cīnīties ar viņu, kā ja tu cīnies, tad tu atstāji vietu un tev jāatstāj ar vietā. Viņam bija savādāk noteikumi un viņš vairāk spied ārā uz tām trasēm, protams, zin kā trases limits, lai pārkāptu un iegūtu arī soda sekundes. Es arī tieši šī braucēja dēļ arī iegūsos 3 soda sekundes, kas man bija vienīgās soda sekundes pa visu sacensību. Tā kā būtu vēl augstāk pacelies, ja šīs 3 soda sekundes, bet nu neko darīt. Tas bija vienīgais, kas man tā baigi nepatīk no viņa. Nu jā, viņš, es saprotu, ka zin kā, tu negribi badot pozīciju tik viegli, bet nu uz tīs drastiskiem gājieniem jau arī nevajag iet. Nu. Jā, agresivitāte, nu, protams, grūti teikt, tur baigi, nu, tas skats ir baigi tāds vienpusējs, tāpēc grūti teikt, kurš tad īsti tur ir vainīgs. Protams, katram ir savs viedoklis, kā nekā. Protams, viena lieta, kur, man liekas, var tiešām pateikt, ka ir vaina uz, latviešu braucēju bija konteksts, ka jau minēja tad ar Ferrari braucēju un Emīlu Rībaku. Kā rezultātā vispār Ferrari braucējs izstājās, kas, nu, nebija patīkam, jo papildus tam, ka bija konteksts starp šo Ferrari braucēju un Rībaku, bija vēl konteksts starp to Ferrari braucēju un otru Ferrari braucēju, un attiecīgi abi izstājās. Protams, tur ir grūti, jo tas ir pirmspēdējais līkums, kur tad... Man arī gandrīz paķēja līdz, ar citu arī man gandrīz paķēja līdz, vienkārši bišķīt labāk reakcija laikam nekā Ferrari braucējiem bija. Jo, īstenībā, viņš tā diezgan nedroši arī atgriezās apakaļ uz trases grieķu Ferrari braucējs, kas saslīdēja, jo viņš bija izslīdējis ārā ārpus trases, un var teikt, es jau griežu iekšā līkumā, viņš jau brauc apakaļ uz trasi. Tā kā, nu, jā. Varbūt mēģināja izbojāt dzīvi, man beigās izbojāt dzīvi savam brālim. Nu, jā. Protams, tas arī, nu, Rībaks tajā brīdī bija ap 7. 8. Vietu, un tad, attiecīgi, tik daudz punktu visu tur īsti nezaudēja, bet savā ziņā tiešām tik un tā nebija patīkama. Redzēja, ka tomēr bija tāda nepatīkama situācija no mūsu puses, bet arī
Bet kopumā es teiktu, tiešām bija ļoti interesanti. Bija sīvas cīņas, visu sacīksti. Protams, bija varbūt kāds lieks dead periods, tas teiktu, bet kopumā tiešām ļoti interesanti sacīksti. Tiešām liels prieks, ka jūs varējāt tad tomēr dabūt to uzvaru. Tad jau skatīsimies pret, kā mums būs nākamajā sacīkstē, kur es vēl nepaziņošu to. Vajadzēs jā, sagaidīt no... Jāpagaida vēl bišķiņ, jā, tā ka, ziniet, kā mēs jums tā jau it kā dodam tevi tādu interesantu kontentu, bet, nu, informāciju mēs gan vēl neatklāsim pagaidām. Jā, tā kā, tad jau redzēs, kas tad būs nākamais brauciens pret kuru valsti. Protams, mums teorētiski jau ir zināms, bet atkal tad neko oficiāli šeit mēs negribam līkot, labāk tad, lai pats mīra jā, kodā paziņot. Jā, mazams arī kaut kas tur mainās, pēkšņi atkrīt tā valsts, vai mums tur samainās, vai pēkšņi kaut kāda valsts vēl parādās pirms, nu, viss nu. Var notikt, tāpēc negribās arī, zin kā, jums kā klausītājiem čakarēt smadzenes. Jā, tieši tā, tāpēc, kamēr nekas nav oficiāli paziņots, tad arī neko diži neteiksim. Bet noteikti ir plānā vēl diezgan daudz braucienu pret dažādām valstīm, tā kā. Noteikti sekojiet līdzi Discordam, kur visa informācija būs. Kaut kā tā par Grieķiju laikam. Laikam tad... Tas arī, jā, viss galvenais ir sakopots, uzvar dabajām, nu, tad jau laikam varam ķerties mūsu sestajai sezonai. Jā, nu, tad pie kā mēs palikām, tad atkal mēs sāksim no sākuma ar tier 1 un tad pāriesim uz tier 2. Pie tier 1 mēs palikām pie Monaco. Nu ko? Uz Monaco mums bija tāda situācija, ka, protams, posma pirms tam, kas bija Japāna, tur sproģis nepiedalījās. Viņam bija sacīgs liegums par savu uzvedību Austrālijā. Un papildus vēl uz Monaco saņēma starta sodu. Un kā loģiski domājuši cilvēks, man liekas, domāt, nu, kā starta sots Monaco, tas nozīmē, ka viņš jau pēdējās vietas sāks, nu, tu taču netiks nekur garām. Nē, sproģis uzvarē. Tas ir sproģis. Viņš pat ar visu starta sotu, pat sākot no beigām uzvarēja Monaco Grand Prix un turpināja savu dominanto sezonu. Noteikti ir arī jāievēro, ka atkal, tad, man liekas, es pat vairākas reizes to pieminēšu šajā epizodē par to, ka Kuzminam tie ir viens. Nu, viņam kvalifikācija vienkārši bija fantastiska šajā vidusdaļā. Atvienojas. Ļoti, ļoti fantastiska kvalifikācija, bet sacīkstē vienkārši negāju. Par to, kad viņam saies, to mēs vairāk, man liekas, dzirdēsim nākamajā epizodē, kur sezonas beigas... Jā, sezonas beigās viņam sāka kaut kas iet uz priekšu, bet... Jā, nu tiešām bija, bija nepatīkami, vienkārši redzēja, kā viņš visu laiku ir tur augšgalā kvalifikācijā, un tad sacīkstē vienkārši nevar dabūt nevienu punktu, un jā, ļoti, ļoti bēdīgi patiesībā. Tā kā, jā. Un tad papildus vēl tam Monaco bija 7 DNF-i, problēma ar to, ka... Man ir pierakstīts safety car Monaco, es zinu, ka tie ir 200% bija safety cars, es neatceros, vai tie ir viens bija. Bija, laikam bija. Es kaut kas atmiņā, man, es sakā, nezinu, vai es jaucu, bet man atmiņā vienkārši sēž, ka bija. Man liekas, ka bija. Man arī šķiet, ka bija, bet es, protams, tad nevaru to precizēt, tāpēc, ka bija tomēr tehniskas problēmas man kas. O jā, tur bija vienkārši, par tām arī runājot, nu, jā, īsti, es tīstu, ka ļoti daudziem skatītājiem, gan arī tev kā komentētājiem, tu biji vienīgais komentētājs tajā dienā, nebija tas patīkamākais skats šo milzīgo problēmu dēļ, ka vismieklīgāko es atceros pitlainu otrajā sektorā. Jā, tur vienkārši bija ļoti nepatīkami to skatīties, un tā kā man paziņoja, ka tas ir tikai man, tad es sapratu, ka nu, tur īsti neko nevarēs izdarīt. Jo nu, jāņem arī vērā, ka safety cars, ja viņš bija tomēr, ja pieņemsim, ka viņš bija,
Safety cars jau bija pagājis, un tad tikai mēs turpinājām sacīkst, un attiecīgi tikai tad es uzzināju, ka man ir personīgs kaut kāds dīsings, un visiem braucējiem visi kārtībā. Nu, un tu nevari īsti pateikt kādam braucējiem, lai ev nopauzē spēli un invaito man atpakaļ. To es, diemžēl, nevarēju īsti izdarīt. It īpaši Monaco. It īpaši Monaco, jā, kur... I can't do this, we are in Monaco. It kā jau varu nopauzēt spēli, jā, viss labi, bet tā, ka tu atpauzēsi viņu, nu... Būs švaki, man šķiet, ja nu vienīgi tas ir uz start-finish taisnes, bet nu... Jā, te var tiešām iemest iekšā Nikits Mazepina quote par Monaco, un tad jau arī viss būs skaidrs, jo, nu jā, noķer tādu labu brīdi, ka tu vari unpauzot, nu, Monaco tas ir ļoti grūti, vēl pie tam, kad tev vēl stūrē ir bez mazā jānopozicinē tā, lai tu nebija neiebrauc taisnes ienā. Jā, nu, bet kā ir, tā ir, tā vai tā... Monaco varbūt nav tas pats interesantākais, ko skatīties kā skatītājiem, bet nu, grūti teikt, jo tie ir divi, tā ka mēs pie viņa tiksim, nebija nebās tik švāki sacīkst. Noteikti bija interesanti, man liekas, tur. Bet, jā, tā arī tie ir viens Monaco mums ir pagājis. Uzreiz varam doties pie mūsu otrās sprint sacīkstes formātas sacīksti. Šajā sezonā, kas bija Beļģija. Beļģija. Nu ko? Tier 1 noteikti, es uzreiz sāku, nebija tik interesants kā Tier 2. Tier 2 es pārskatījos atkal, lai sagatavotos šim podcastam. Iespējams bija visinteresantākā sacīkste visā sezonā. Bet līdz tam mēs vēl tiksim. Bet Tier 1, Gaujinieka debija, tātad... Gaujinieks arī, tad, kā jau minējām, Grieķijas braucienā dabūja mums to podiumu vietu, kas arī palīdzēja mums tikt priekšā Grieķiem punktu ziņā. Bet Beļģijā viņam bija pirmā debija. Ļoti laba kvalifikācija, tiešām negaidījām. Tā bija viņa pirmā sacīkste, mēs negaidījām, ka viņš būs tur pat augšgalā kvalifikācijā. Sacīkste arī izstījās diezgan spēcīgi, bet tad kaut kas aizgāja greizi. Un tomēr nevarēja īsti veiksmīgi noturēt to pozīciju, kādā viņš bija, es tūlīt precizējuši, kurā viņš tad finišēja. Galvenajā sacīkstē viņš finišēja sestais, kas, nu, nav tik labi, ja mēs salīdzinām ar to, kāda viņam bija sprints sacīkstē. Vispār ne, sprints sacīkstē pareizi, jā, sprints sacīkstē viņam jau sākās nepatikšanas, kur viņš, ja nemaldos, viņš bija kaut kur top 3. Bet sprint sacīkstē viņš palika 15. Kas, nu, nav baigi labi, bet vismaz tad atguvās kaut kādā veidā galvenajā sacīkstē un ierindojās 6. Vietā, bet līdzīgs Kuzmina gadījumam, vismaz tā no sākuma šķita, kad mēs skatījāmies uz Gaujinieku. Jā, nu, nezinu. Personīgais viedoklis tieši, ja tā skatās Gaujiniekam, nu, sākumā man likās, ka, zin kā, ātrums ir, tīrums nav. Apmēram kaut kas līdzīgs, kā bija ar Sproģi pirmajās sacīkstēs, kad viņš parādījās Stelā Reālā savās debijās. Bet beigās arī nedaudz ar viņu personīgi pabraukājot treniņu sacīkstēs, esmu sapratis to, ka īstenībā Gaujinieks tā diezgan labi ir vismaz adaptējies un arī zin kā, nevar vairāk teikt, ka netīrs braucējs, kā varētu to pirms tam teikt, tāpēc tas tā patīkam arī redzēt, kad braucējs arī pats kaut kā pamaina savu sacīkšu stilu, ejot uz priekšu. Nu, noteikti, tā nav Gaujinieks, ne pēdējais, ne Sproģis bija pirmais, noteikti var tādā pašā kategorijā pieminēt arī Rancānu. Man liekas, tu ir tīpaši tam varētu piekrist, ņemot vairāk, kas notika sezonas sākumā ar Rancānu. Jo, oj, jautru gāja. Nu jā, Rancāns arī... Pirmās divas sacīkstes bija jautrs ar viņu, jā. Jā, Rancāns arī tad bija tādā kategorijā braucējiem, kurš tomēr tad varbūt nebija īsti tā pieredze līga reisingā tik ļoti, varbūt kaut kur karjerā pabraukāja. Kā nekā? Tu un es, mēs abi arī sākām vienkārši karjeru braukt, un tad vienkārši ieraudzījām projektu, kurā ir tikai latvieši, un izdomājām pabraukāties, tad nu mēs esam.
Tāpēc noteikti tas, ka jūs esat karjeras braucējs, neko nenozīmē, ka, jo kā redzat, Rancāns... Tas nav aizvainojums, jo tagad rekur Rancāns arī... Nu, protams, mēs nezinām, kāda viņam pieredze bijusi. Es tieši pieņemu, ka varbūt nebija tik ļoti padziļināti league racingā, kā varbūt citiem varētu būt. Bet kopumā, nu, tiešām Rancāns ļoti labi arī ir adaptējies visai līgai un ir tagad diezgan spēcīgs braucējs. Bet, jā, Gaujinieks arī tieši tas pats. Nebija laba sacīks, noteikti pats arī gāja uz kādiem gājieniem, kur nebija īpaši vēlami. Bet, nu, vismaz tad atguvās no struntīga sprinta uz diezgan ok rezultātu savā debijas sacīkstē. Bet tad runājām par sprintu. Mēs jau pieminējām to pirmajā epizodē par to, kuras trases tad ir labas un kuras ir sliktas sprintam. Bet, nu, es kaut kā vēl neesmu atkāpies no Beļģijas, kur tomēr tad sprints bija 8 apļi. Nu, jā. It īpaši jāņem vērā arī tas, ka safety cars bija abās sprints sacīkstēs, gan tie viens, gan tie divi. Jā, tur tas ir tā diezgan apbēdinoši, jo, nu, safety cars diezgan ilgs var, bet tam vēl tādā trasē kā... Beļģīgs ir diezgan liela, tur, jā, tur ir kā ir uzreiz ar to visu, nu, nezinu. Man šķiet, ka lielākā problēma vienkārši ir tas, ka tomēr, protams, mēs nevaram nomainīt formātu, lai attiecīgi būtu vairāk apļi sprintā, jo tas nozīmē, ka mums būtu jāpāriet uz 100% sacīkstēm, ko neviens nav gatavs darīt, man šķiet. Puši, knapi izdzīvojam 50, kur nu vēl 100. Jā, bet, jā, nu, ņemot vērā, ka 8 apļi plus tas, ka tā ir Beļģija, kur ir viegli aizlidot kaut kur vienkārši nekurienē un zaudēt riteni. Kaut kā man šķiet, ka tomēr Beļģija nav tā labākā izvēle. Tīri vienkārši, tāpēc, ka tas netranslējas tik labi. Ar spēles formātu 50% sacīkstē. Tas ir mans tāds viedoklis. Nu, ja godīgi nevar arī baigi nepiekrišt. Jā, man šeit vienkārši varbūt... Es ticu, ka varbūt sprints te varētu būt ļoti, ļoti vienkārši interesants, ļoti labs, bet tas, ka viena kļūda startā var tev jau 3 apļus vienkārši norakstīt, Tas man tā nepatīk, bet jā, sprintā. Bet nu, kā ir tā ir. Bet jā, tad atkal sproļis bija uzvarējis tīrviens Beļģiju. Šiet, tūlīt pārbaudīšu, sproļis uzvarēja sprintu, jā. Un jā, arī galveno sacīkst. Bet jā, pierakstīja, ka nu, ar izlaistu sacīkst, kas ir Japāna, tik nu tā, nu... Viņam vienalga, viņš brauc, pat ja tā ir salīdzinoši sarežģīta trasa kā Beļģija, sproļis vienkārši parāda citu līmeni. Pārāk daudz safety car, jā. Daudz safety car arī bija, kā jau minēja, tad sprintā, bet arī bija tad sacīstē diezgan daudz. Ļoti, ļoti nogurdinoši komentētājiem, jo tev visu laiku ir tas, tā enerģija jāuztur, mēģina visu laiku stāstīt, kas notiek, bet tā, kad nekas nenotiek, nu tad, ko tu vari īstbaigi stāstīt, tad... Kaut kā izsit no ritma, bet jā, noteikti nav patīkam, ka tik daudz safety kāri bijuši Beļģijā, bet tad tas arī dod iespēju uz kaut kādam riskantam stratēģijam, kā to darīja Barons, mēģināja beigās, pašās beigās izbraukt visus atlikušos apļus uz softiem, es neesmu precīzi cik daudz apļus nobrauc uz softiem, bet nu, varbūt par daudz. Jo, viņš beigās dabūja puncture un izkrita ārpus punktiem. Bija punktos ar tām riepām, bet tad tomēr izkrita. Tā kā bēdīgi. Bēdīgi. Risks arī, kā jau varam, ja tā skatāmies, Kuzminam jau arī bija risks. Austrijā par Grieķiju. Nu. Kā nekā ir apmēram arī vienmēr jārēķinās, ka nevienmēr tas risks ir tas arī veiksmīgākais gājiens, ko iet. Jā. Tā ir tāda mācība citiem braucējiem, varbūt dažreiz nevajag mēģināt būt pārāk gudram, teiksim tā, jo, nu, dažreiz šī spēle, nu, neļaus tev neko interesanti izdarīt,
Jo, nu. Jā. viņa nogriež no spārns, teiksim tā. Jā, tā kā. Kaut kā tā, Beļģija, tie ir viens gatavi. Varam doties uz Kotu. Circuit of the Americas. Kota ir diezgan interesanti, ja uzreiz, ja tā skatās. Noteikti, jā. Bija interesanti, jo uzreiz tad, protams, tā nav viņa pilnīgā debija, nu, atgriešanās sacīkste, bet Leslie Chenoks mums atgriezās uz tīri viens sacīkste pirmo reizi Kotā. Viņš bija Beļģijā tīri divi, bet līdz tam arī tiksim. Bija patīkami viņu redzēt atpakaļ tīri viens ierindās. Bet tad bija interesanti arī redzēt to, ka Asarovskis juniors, jeb fizicis, jeb vedos Asarovskis, kā vien vēlaties to atzīmēt, tad nepiedalījās šajā sacīkstē, viņu aizvietoja viņu vecākais brālis Artūrs Asarovskis. Un uzreiz arī parādīja to, ka senioram tomēr varbūt nedaudz kaut kas vēl ir palicis, un viņš izšāva pole positionu, Kotā izsita sproģi no tā pole positiona un veiksmīgi. Bija sacīks no pirmās vietas gaujiniekam, arī ļoti spēcīga kvalifikācija bija, noteikti bija patīkami redzēt, ka Beļģija nebija tur vienīgā trasa, kurā viņš spējīgs kaut kādu līmeni parādīt. Protams, sacīks tā jau ir cita lieta, bet kā ir, tā ir. Bet tad, dodoties pie sacīks, pirmā lieta, ko uzreiz varēja redzēt, Asarovs pārāk agresīvs bija pirmajā līkumā, un izsita sevi un vēl kādu braucēju, es teikam, nevaršu precīzi atcerēties kuru, bet bija konteksts starp viņu un vēl vienu braucēju, un attiecīgi Asarovskis zaudēja diezgan daudz pozīcijas, un viņam vajadzēja cīnīties cauri, gandrīz izbojāja visu sacīkstu savu. Tikmēr, paušījus ar leibom ļoti cīnījās. Visus caur to pirmo pusi no sacīks ļoti sīvi, ļoti tuvu turējās viens otram, bet diemžēl minimāls kontakts starp pošiem un leibom lika pošiem saslīdēt pirms garās taisnes, ja nemaldos, tur neliels kontakts bija un tad... Jā, bija, viņi cīnījās ļoti minimāls, turpat tāds sajūta bija, ka vispār viņš vienkārši pats saslīdēja, bet beigās izrādās, ka jā, tur bija toties minimāls kontakts. Jā, nu tur noteikti, man liekas, nospēlējās tas, ka šīs formulas ir daudz tādas grūtākas uz saķeru, uz izējām, tāpēc attiecīgi tev tas aizmūrējais downforce nav, tev īsti nepietur pie zemes pilnībā, līdz tu jau nesāc jau kārtīgi tur iesisties uzgāzēt. Un tad attiecīgi mas konteksts no aizmugurs ar tevi pilnībā izsist no balans un tu vari ļoti viegli saslīdēt. Tāpēc beidīgi bija, Poršīvs beigās tad nofinišēja septītais, diemžēl, leipums palika trešais pēc sodiem, tik un tā. Bet runājot tad arī par sodiem, Asrovskis bija, aizbrauc sapakaļ uz trešo vietu. Bija ļoti veiksmīgi ticis cauri visiem atkal pēc paša starta, bet tad pēc sacīkstes saņēma sodu par savu manevru pirmajā līkumā un attiecīgi viņu nometa uz piekto vietu un tur arī palika. Tā kā, jā, noteikti Kota bija salīdzinoši interesanti abos tieros šajā sezonā, bija ļoti patīkami, protams, paši tādi, teiksim, tā lojālākie skatītāji zinās, ka pirmās sezonas ASV tomēr nepārspēs. Jā, Jēči uzvar, nevar aizmirst. Nevar aizmirst, bet jā, savā ziņā tiešām Kota ļoti labs sacīks parādīja, pie tie divi mēs vēl tiksim. Baku. Nu, kā lai saka? Bija vilšanās personīgi. Abos divos, ok. Es personīgi uzskatu, ka abi divi bija diezgan, nebija gaidām. Es negaidīju, ka būs tā kā tik bēdīgi. Varbūt tas ir tāpēc, ka jauna spēle, jaunas formulas, jauna vadāmība un tas viss grūtāk tagad strādā nekā ir iepriekšējās spēles strādājas. Jo, piemēram, atkal atmiņā mēs paturam 20. Gada, 21. Gada formulu. Mēs arī esam braukuši Baku abās divās šajās spēlēs sezonās, un
Nu, tur ir bijis krietni skatāmāks skats, skatāmāks cīņas nekā ir bijis šī gada spēlē. Varbūt vienkārši pieredzīt mums aptrokās, tāpēc, ka nu, kā nekā mēs visi esam pirmo sezonu tagad šajā jaunajā spēlē. Un varbūt nākamreiz būtu bijis jau labāk, bet nu, es nezinu, man personīgi liekas, ka nu, galīgi garām bija. Jā, bet problēma ir tāda, ka es nevaru pateikt precīzi kaut kādu iemeslu, kāpēc varētu būt, ka Baku neparādīja labu sacīksti, jo nu, šajā trasē, cik es vismaz esmu braucis viņu, nu nav īsti tā, ka tev tik ļoti ir jāuztrauc par to saķeru uz izējām, kā tas ir citās trasēs, vismaz man tā šķiet. Tīri vienkārši varbūt ir tas, ka ir tas understiers, bet nu tik un tā mēs neredzējām tādu, piemēram, ka Castle sekcijā tur nevarēja vienkārši iestūrēt pat aizno iekšā vai arī kaut kas tam līdzīgs. Tur vairāk bija vienkārši braucēji kļūdījās paši no sevis, bija kontakts savā starpā. Grūti tur vainot, man liekas, jaunās mašīnas, bet nu varbūt tev ir kaut kas cits viedoklis? Nu, kā jau es teicu, es nezinu, nu varbūt... Akal nevar jau zināt, kas ir varbūt tas arī iemesls, kāpēc tas racings nebija varbūt tāds, kāds bija iepriekšējās spēlēs. Nu, nezinu, es personīgi, es varbūt kādam citam tiešām ir kāds cits viedoklis. Man personīgi gan time trail braucot, gan sacīksti braucot, nu, tas, man personīgi tas vairāk nav tas Baku, kur es mīlēju iepriekšējās divās spēlēs. Es nezinu, kaut kas nav, kaut kas trūkst. Nu, jā, noteikti, ja mēs salīdzinām to pašu 4. Sezonas tier 2 sacīksti, jo, nu, tā bija ļoti haotiska sacīksti, kurā es pats piedalījos un tad attiecīgi veidoju to šovu. Cīņa, kas man bija starp mani, Ralfu Kalniņu un... Kas... Kozlovs. Mūsika Kozlovs bija tas trešais, kas arī cīnījās par uzvaru, ja es nemaldos. Man šķiet, ka varētu būt. Es nezināšu, es neatceros precīzi, bet noteikti bija Kalniņš un vēl viens braucējs. Es jā, bija trīs braucēji kopā. Man liekas, ka tas bija Kozlovs. Es tagad nevarēšu atcerēties, bet ja tu vari atrast, tad kamēr es izaicu caur šiem punktiem, tad droši tu vari pakomentēt. Bet tā sacīks noteikti bija tad... ļoti interesanti, tiešām mēs visi mēģinājām, cik vien varējām vienkārši, lai ielīst kaut kur blakus, dabūt to pozīciju, bija tiešām ļoti, ļoti interesanti. Jā, rekord arī atradu. Tu, Ralfs un Kozlovs. Nu jā. Kozlovs finišēja pirmais, tu finišēji 0-7 aiz viņa un Ralfs finišēja 0-2 aiz tevis, tā ka... Bet bija vēl viens braucējs, bet vēl... kas bija ceturtais? Kas bija ceturtais? Vortex. Grasmanis. 6 sekundes līdz... Nu, man liekas, Grasmanis arī bija nedaudz tur iesaistīts, jā. Nu, varbūt viņš bija, bet viņam bija viņam, bet nenau, viņam, nenau uzrakstīts, bet viņam varbūt viņam bija sūlēt. Bija, man liekas, vēl viens braucējs, kas bija kaut kur sakļūties, zaudējis antispāņu daļu un atkrita no mums. Kāds atpalicējs? Nē, atpalicējs, nē, viņš vēl, man liekas, palika punktos, bet viņš iešu es nevarēju īsti cīnīties ar mums. Bet, labi, tā vai tā nevajag tur aiziet domāt tagad par to, bet savā ziņā tiešām tad ļoti laba sacīksta, kura tad salīdzinot ar šito, kas mums bija abos tierās, nu jā, tiešām nebija tā patīkamākā. Noteikti nepalīdzēja tas, ka bija 10 DNF-i tier 1, un tad pie tam vēl spēle izdarīja The Unfunny, kā es to uzrakstīju, vienkārši nevarēja īstuvais neko izdarīt, jo, ja nemaldos, tur bija D-Syncs. Es atceros precīzo... Oi, tur bija šausmas, tāpēc, kad EA kaut kas ar serveriem notika. Pareizi, jā, vienkārši serveri izslēdzās, pareizi. Jā, serveri vienkārši, mums vienkārši serveri izslēdz, jai, izdomāju, nē, jums nevajag braukt Baku šodien, un tad, attiecīgi, mēs redflagojām reizi, jo arī bija maz apļu palikuši, ja nemaldos, ļoti maz, tas bija vēl safety cars. Kaut kāda pēdējie 5-6 apļu, man liekas, bija tieši safety cars, un tad arī tevi kā kēsteri. Izmet ārā, vai arī tu nebija kēsters tajā dienā, es neatceros. Es biju. Jā, te vienkārši izmet ārā, daži braucēji palika lobijā, daži bija izmesti, un jā, un tad beigās gribēju uztaisīt 5-lap sacīksti, bet beigās tika izlemts, kā nebūs, un vienkārši
pozīcijas atstāja tāds, kāds bija safety car pēdējā. Jā, tā kā Sproģis tādā veidā zaudēja uzvaru, kas noteikti, nu, viņam varbūt... Viņš galīgi nebija priecīgs. Viņš, jā, noteikti nebija priecīgs, bet, nu, savā ziņā tas arī īsti neko viņam neietekmēja. Tīri, varbūt, rekordu ziņā nevis kaut ko patraucēja, bet, nu, jā, tā vai tā šlēja, tomēr arī ļoti labi brauc, viņš ir pelnījis dabūt kādu... Reto rezultātus, kas viņu arī parāda, kā ļoti spēcīgi braucēja, protams, viņam tā vai tā ir tie rezultāti, vienkārši tās uzvaras varbūt nav tik daudz, jo Sproģis tomēr ir pašā augšgalā. Un tad Kuzmins tik un tā bez punktiem, tiešām ļoti nepatīkami, jo arī Baku viņš bija ļoti spēcīgā pozīcija. Bet sākums viņam izskatījās daudz sološs, atceros. Jā. Sākums tiešām bija tāds daudz sološs. Es atceros, jā, mums bija tāds neliels apjukums, jo šī bija, man liekas, sacīks, kurā Kuzmins tomēr pirmo reizi tā ļoti ilgi vispār jau sēdēja tādās labās pozīcijās, bet tomēr tik un tā beigās izstājās un sacīks kaut kādā brīdī un nedabūja nevienu punktu. Un tad, tomēr Rūlis dabūja savus vienīgos punktus sezonā Baku pēc šī te red flaga. Finišēja piektais un attiecīgi dabūja 10 punktus un tik arī punkti viņam palika līdz pat sezonas beigām. Rūlis noteikti, jā, Rūlis jeb papucis pēc viņa pseidonīma attiecīgi, tad kaut kā viņš jau nav baigi pieredzis pie 22. Gada formulā, noteikti nav bijusi viņam veiksmīga sezona, prieks, ka viņš turpina braukt, prieks, ka viņam vismaz punkti bija, tā kā, nu, cedēsim vismaz viņu vēl kaut kad redzēt, tad jau redzēs, vai tas būs pamatsastāvā, vai kā rezervistam. Kaut kā tā? Nu, tad nonākam pie 10. Posma Miami Grand Prix. Nu ko, uzreiz... Oh boy, kas tik tur nebija? Uzreiz vienkārši sāksim par to vispār kādas domas par Miami, protams, pirmo reizi redzam viņu vispār F1 kalendārā, LRL kalendārā. Domas par Miami? Teikšu godīgi, kad pirmo reizi viņu redzēju, vēl dzīvē vai ne, es domāju, ka opā, šim jābūt baig labam. Beigās viņi viņu uztaisīja, es viņu pabraukāju Seto Corsa. Tad jau arī formula iznāca, es viņu pabraukāju formulā. Un sapratu to, ka laikam šeit nebūs nekāds baigais racings. Jo, es nezinu, likās, ka trase, jā, protams, daudz garas taisnes, bet tajā pašā brīdī, es nezinu, man likās, ka tur setupi būs tādi, kā, zini, apmēram, situācija plus mīnus Singapūra arī ir pāris taisnes, jā, bet, nu, setupa dēļ, nu, to, ka tev tik augsti vingi, tās taisnes, tie DRS baigi tev reāli neko nedod. Apmēram līdzīgas domas man bija par Miami. Protams, esam priecīgs, ka mans domas nebija pareizas, jo gan tie ir viens, gan tie ir divi. Miami bija diezgan interesants, ar diezgan labu un daudz liela skaita reisinga. Bet kopumā, jā, nu, es personīgi, es nezinu, esam uzvarējuši šajā trasē, bet man viņa nepatīk. Man viņa tiešām nepatīk, es nezinu, man kaut kā tā nevisai. Tu esi uzvarējis, bet par kādu cenu saucās. Bet, nu, jā, es tad neesmu viņu braucis pilnvērtīgi league racing apstākļos, tāpēc man nav tas labākais viedoklis, bet no āras skatoties, es nezinu, es uzskatu, ka tiešām tur... Nav, pat ar mūsu sacīkstēm, kuras tu saki, ka bija labas, es piekrītu, labi rezultāti, ļoti, ļoti interesanti bija skatīties, sakot līdzi, bet grūti teikt, ka tur bija kāds pamatīgs reisings. Es teiktu, tur vairāk bija braucēji kļūdas, viņi kļūdījās tehniskajās daļās, un attiecīgi tad viss tas fields, vienkārši, satuvinājās kopā un attiecīgi tad sākās kaut kas ar DRS, kaut kas ar bateriju. Baterijas, cik es saprotu, šajā trasē ļoti ātri tērējās, ja es pareizi atceros. Jā, tiešām viņi tur pārsvarā tev baigi jāuzmanās ar viņas patēriņu, ir savādāk beigās, tu paliksi pliks un nekā tev vairāk arī nebūs. Nu, jā, tad attiecīgi grūti teikt, ka tur ir
baigais racings, jo, nu, pat ja mēs skatāmies, man liekas, to pašu otrā sektora beigas, kas atgādina tur Vietnamas līkumus, nu, tur nevar īsti ielīst nekur blakus, un tas arī, man liekas, parādījās tie divi sacīkstē, un atkal mēs tiksim uz tie divi, bet noteikti, nu, nav īsti vieta, kurā tu vari iet saibais, es pat nepieminēšu pirmo sektoru, kas vienkārši ir kaut kāda traģēdija, man šiet, nu, nezinu, man personīgi nepatīk Miami, protams, ja viņi parādīs tādas sacīkstes, kādas parādīja mums šo sezonu, nu, tad, protams, gan jau ka patiks, bet kā trase, nu, nav man cerības uz tādām consistent sacīkstēm, kādas mums bija šo sezonu. Bet tad parunāsim par šī sezonas sacīkstēm. Nu, ko? Kas tam notika? Tie ir viens Miami. Gašpuits ar Vucānu abi divi pašās beigās kvalifikācijā. Ļoti negaidīti bija, jo abi braucēji tiešām jauniņie, bet ļoti labi bija parādījuši sevi pirmajā pusē no sezonas. Tā kā bija interesanti vispār padomāt par to, kas notiks ar viņiem sacīkstes gaitās. Protams, līdz rezultātam mēs vēl tiksim. Jo pirms vispār tikām pie rezultāta redzējām, ka Sproģis bija kaut kur sakļūdījies ar setupu sacīkstē. Viņam iespējams bija pārāk daudz, pārāk augsti spiedieni, un attiecīgi riepas pārkārsa ļoti bieži, un, nu, attiecīgi saslīdēja ļoti, ļoti daudz, un zaudēja ļoti daudz pozīcijas, ļoti daudz laika, kas bija negaidīts skats. Tiešām, Sproģis beigās viņš šeit tikai piektais, knapi pietrūka, lai noķertu Gašpuitu, bet noteikti, tad ļoti negaidīt, ka Sproģis tā bija kaut kur sakļūdījies savā setupā. Bet tas ir... Tīpaši, kad atcerēsimies, ka, nu, Sproģis tāds diezgan pieredzējušs cilvēks, brauc vairākās līgās. Setup viņam gan jau, ka ir daudz, viņam man jau arī ir ļoti labs prasums viņus veidot, un beigās uztaisīt šādu kļūdu, nu, tas ir diezgan negaidīti, jā. Nu, noteikti tur arī varētu spēlēties tas, ka jaunu trasi tu īsti... Nezini. Jā, tev nav tā pilnvērtīgā pieredze, kas tev bija, piemēram, braucot vēl 21. 20. Spēli. Tev nav īsti zināms, kā tieši, kas reaģēs ar riepām. Ir tīpaši, ja tev šis pirmais līgreis, kur tomēr tev ir par vairākām lietām jāuztrauc ne tikai par to, kurā pozīcijā tu finišē, tev jāuztrauc par to, kā tu piesastāji pozīcijai. Bet, jā, tas tiešām bija negaidīgi, bet tas uzreiz tad deva mums iespēja redzēt iespējams jaunu uzvarētāju. Nu, labi, cik nu jaunu, bet tad šajā sezonā negaidītu atkal. 25. aprīlī Niks Vucāns bija 5. vietā ar, nu, tādu diezgan pamatīgu intervālu līdz pat pirmajai vietai. Bet viņš tik un tā nofinišēja sacīksti. Pirmajā vietā uzvarēja Miami Grand Prix. Otrā uzvar viņam šo sezonu. Knapi tīgi garām Pošivam. Ierindojās otrajā vietā Pošivs un trešajā vietā Gobiņš. Un Gašpuits arī, tad, protams, no pēdējās vietas sāka kopā ar Vucānu, un tad finišē ceturtais, abi divi braucēji vienkārši fantastiski nobrauc šo sacīksti. Ļoti negaidīti, patiešām. Tā kā bija liels prieks. Negaidīts uzvarētājs, tiešām, jā, tas bija negaidīts uzvarētājs, un kāds viņam bija race pace, wow, tas ir kaut kas. Nē, nu savā ziņā arī jāņem cepuri nost Pošivam, jo nu, viņš arī nu, mēģināja defendot, viņš bija uz vienas top stratēģijas, palika uz hārdiem līdz pat pašām beigām, un nu, viņš centās, bet tomēr tās riepas neļāva viņam īsti noturēties priekšā Vucānam. Vucāns ļoti fantastisku sezonu parādījis no sevis, divas uzvaras, protams, abas ar to, ka Sproģis vai nebija sacīkstē, vai arī stipri kļūdījās, bet nu, ja kļūdījās, tad kļūdījās, vienkārši. Ņem to iespēju un visi gatavs, skrīt prom. Uzvar ir tava. Tu kļūdies, kā sacīt, jāsaka. Jā, vien kļūdies, kļūdies. Bet, Viens spiediens uz augšu, tu esi viss beidzies. Viss gatavs. Var doties uz boksiem. Bet, ne, jā. Kopumā Miami
Tie ir viens, bija interesanti tikai redzēt pašus beigas, jo nu, tur tiešām nevarēja izsaprast, vai Vucās to varēs izdarīt, vai Pošīvs noturēsies. Arī bija tie, protams, arī daļas, ka nekas nenotika, ka vienkārši intervāli paaugstu pa lielu bija, un cīņas īsti nekāds nebija, tur pārsvarā tikai uz to, ka varbūt kāds sakļūdījās vai vēl kaut kas, gan jau, kad daudziem diezgan apbēdinoši arī ir leiboma, atkal kaut kāds lāsts, kas viņam bieži vien jau seko līdzi, jo Miami sanāk bija trešā uzvara, kur viņš zaudēja, tā sanāk šajā sezonā. Jā, pareizi. Viņš sakļūdīja. Viņš bija pirmais. Viņš bija pirmais, jā. Jā, un tieši saslīdēja un viss, un nosit no savu riteni. Tā kā trešā uzvara, ko viņš zaudēja, diemžēl šajā sezonā. Nu, kurš to zina, kur lēbums būtu finišējis, ja tā veiksim būtu ar viņu šajā sezonā. Jā, un es tikai tagad arī ieraudzīju kaut ko, kad es skatos vēl rezultātus. Kuzmiņš dabūja savus pirmos punktus. Pilnībā aizmirs. Pilnīgi. Tik bija viņa paši pirmie punkti, jā, jā. Beidzās last. Jā, finišēja septītajā vietā. Dabūja punktus. Jā, finišēja septītajā vietā, dabūja 6 punktus. Viņam atkal bija laba kvalifikācija, atkal bija kaut kur sakļūdījies, bet viņš vēl noturējās tajos punktos. Un mēs tiešām, man liekas, ka es personīgi fanoju ļoti par to, ka viņš vēl noturās. Un viņš to veiksmīgi izdarīja, noturējās, dabūja 6 punktus. Un pēc tam... Pēc šīs sacīkstes nebija neviens sacīkstes, kurā viņš piedalījās un nedabūja punktus. Viņš nobrauca Franciju, Kanādu un Brazīliju ar punktiem. Vajadzēja to motivāciju vienkārši. Jā, nu, izsās, ka to dabūja un veiksmīgi tad dabūja pirmos punktus Miami. Bet, kā jau minēju, tad tās ir desmitais posms gatavs, tier 1. Šeit, ka jādodas jau tagad uz tier 2. Kur tad atkal tev būs nedaudz vairāk jāpakomentē par to, kas tev vispār te notika. Jā, gatavs jau esmu. Jā, sāksim nu ar Monaco. Kur tad atkal tu saņēmi startu sodu no Japānas par to, ka tu izstājies no sacīkstes, kamēr tu vēl biji uz trases? Jā. Atkal tev arī bija iespēja dabūt last to first, bet nu... Mans Rubens atņēma mans cerības. Jā, nu tev bija tur dažādas situācijas, bet jā, nu, kā tad tur īsti bija uz starta, braucot no aizmugures, un tad kopumā kā tad bija tas tā vidusdaļa, varbūt sacīkstē līdz pirmiem safety kāram, nu labi, safety kāram punkti. Pārstarā jau vairāk tas, kad, nu kā, es tagad ļoti labi saprotu, ka Ja varbūt priekšgals tier 2 bija tāds vēl tīrais, diezgan tīrs, aizmugurējais gals ir ļoti netīrs, tiešām vietas neatstāja, lien kur nevajag, cīnās kur nevajag, ir tīpaši tādā trasē kā Monaco. Ļoti nesmuk bija, tiešām. Tas sākums bija diezgan neskaists, bija jāpito, tāpēc, ka bija vienkārši bojāts antispārns vairāk braucēja dēļ, kas tiešām nu, bija padaudz aizdāja. Drāvušies, laikam aizmirst, ka mēs Monaco braucam beigās. Tad, jā, protams, izbrauc safety cars, savilku visus kopā, iedomu vēl vien to cerību. Tad sākās vienkārši tas, kad es lidoju garām, mēlēs, ka es biju kodiem. Ar 3-4 braucējiem es biju vienkārši ticis garām uz trases viņiem, tad pārējie, protams, tur pitoja viņiem bija bojājumi. Man jau kā nekā atkal varu sevi paslavēt, ka esmu diezgan stabils. Baigi kļūdus nepieļauj, ja tikai kāds cits negrib, lai es viņus pieļauj. Un pateicoties tam, es biju diezgan augstu ticis. Tiku līdz pat Rubenim. Rubens man arī sasita antispārnu. Man bija 7 apaļ jābrauc ar bojāt antispārnu, kas Monaco ir sāpes milzīgas. Tā iemesla dēļ es zaudēju paudījumu. Bišķiņ dusmīgs bija. Viņam sodu arī neiedev. Dubult vilšanās, bet neko darīt. Beigās finišē ceturtais, nu, nebija tik apbēdināts, ir īpaši, kad sāk no pēdējās vietas, bet, nu, jā, varēja būt labāk, jebkurā gadījumā. Ja es pareizi atceros, tad tev bija ar noteiktu podiumu kāpētajā sacīkstē, vai Cianoku vispār ļoti interesanti, jo jūs bijāt vienā voice channelā, ja es pareizi atceros. Mēs laiku viņu pārstarā sēžam, jā, vienā voice'ā. Nu, un tad, ja nemaldos, tad jums arī bija nedaudz tāda cīņa vienā aplī. Es neatceros, vai tas bija pirms vai pēc kontaktu. Nē, bija, man jau bija bojāts, es jau tā atceros. Pārsvarā, viņš jau man bija jautājis, tā kā,
pacīnamies, es tāds, nu, varam jau pacīnīties, jā, baigi jau es neko neizdarīšu. Nu, tā jau arī bija griezi, formulu pārsvarā negrieza, bija diezgan liels sāpes. Bet, nu jā, pacīnījāmies bišķiņ, tur nebija nekas tāds, ka es viņu palaidu vienkārši tāpat vien. Mums tur bija tāds, ka pacīnīsimies un labi ir. Un kaut kā tā. Nu, jā, vai cenuši kopumā tiešām ļoti labi nobrauc, tik cik es atceros un cik es pastījos atpakaļ. Ļoti labi sacīkšanā, viņa atkal viņš tirdi, vienkārši īsās daudz, daudz, teiksim tā, vienkārši. Ērtāk, viņš jūtās jā, ērtāk. Jā, viņam tur ērtāk, pat tiešām izstās, ka ir. Tie ir viens tiešām viņam kaut kas varbūt nedaudz pietrūkst. Noteikti bija arī negaidīti redzēt to, ka Artūrs Asarovskis kaut kā ļoti neraksturīgi sacīksti viņam. Finišēja astotais. Mēs veseliem pieciem pitstopiem, ja Racing Cups man nemalo. Kas ir... Tā arī bija, viņam bija diezgan neveiksmīgs sacīkst. Nu, diemžēl, ir kā ir. Asarovskis seniors divās sacīkstēs kaut kā... Baigi nepatīkam nofinišē, tāpēc, kā jūs tā ir. Bet, jā, tu, kā jau minēji, tad tu gan iztikā pakaļ uz podiumam. Ja vai Cianaks nobrauc ļoti labi, tad Rybaks nobrauc vēl labāk, viņš praktiski, nu... Viņam īsti nebija par neko jāuztrauc, viņš vienkārši brauc pa priekšu, Ransāns viņam it kā bija salīdzinoši tuvu, bet tomēr... Nevarēja īsti. Kā mēdz teikt, bija un nebija. Jā, bija. Cik bija, tik arī ātrīs bija. Jā. Jā, un tie tūlīgi pārbaudīt vienu lietu. Jā, Monaco bija Ransāna pirmais podiums, kas nu, noteikti ir sasniegums, ja tev vispār tas ir ja tev ir podiums Monaco, un ja tas vēl ir tavs pirmais podiums, tad man liekas, tas ir vēl labāk. Jā. Nu jā, es kā man jau arī kā nekā tas mazais it kā lepnums uzvarēt Asarovski junioru Monaco, jo jā, man arī pirmā uzvara bija tieši Monaco pagājušo sezonu, tā ka... Un neviens to neredzēja. Jā, neviens to neredzēja. Cīņa tev bija tik laba. Nē, nopien, cīņa bija tiešām laba, žēl, ka tiešām, ka to neviens neredzēja, bet nu neko darīt. Jāsagravo būst. Nu jā, tiemžēl, tad tehniskās problēmas minējām jau, kur tu mums bija... Monaco jā, sākās. Pagājušā sezonas tier 2 Monaco tas bija. Jā, tās jau tur bija, tad šo sezonu sākumā likās, o, viss ok, un tad pienāca Monaco, un tad atkal sākās slikti, un tad vēlāk tiksim arī līdz Miami, kur man šķiet, ka jā, atkal bija kaut kāds problēmas man. Un, diemžēl, nevarēja novadīt īsti sacīkst līdz galam. Bet, kopumā tad Monaco... Salīdzinoši interesanti. Protams, safety cars bija vienkārši kaut kas neredzēts. Ļoti sen esam redzējuši safety car, bet šo sezonu, ja pareizi atceramies, tad abos tieros dabūjām pa vienam, kas, nu, bija negaidīti. Bet, pietiks man liekas par to runāt. Dodamies pie Beļģijas, kur es jau kā minēju. Es uzskatu, tā ir sezonas sacīks. Sezonas labākās sacīks. Tur tev būs vairāk jākomentējis vispār. Nu jā, tu nepiedalījies un tad attiecīgi tagad neskatījies, pasaki. Nu, protams, tad Lesni Čenoka debija šajā posmā bija tie divi Beļģijā jaunajās formulās. Nu, laba kvalifikācija bija, ja nemanos, viņš bija kaut kur top 5, kaut kas tam līdzīgs. Tiešām laba kvalifikācija, slikts sprints, tuvu līdz pat pašām beigām nokritās, un vēl sliktāks sacīks, kur, ja nemalos, viņš vispār nefinišēja, tūlīt precizēšu, jā, viņš nefinišēja vispār. Tā kā Lesni Čenoks, jā, izsās, ka tomēr ir izdarījis tādu, nu, kaut cik labu izvēli, vismaz būtu tikai kā rezervistam, nebūtu kā pamatsastāvistam, jo viņam nav īsti tā stabilitāte jaunajās formulās. Ātrums viņam noteikti ir, kā tas parādījās kvalifikācijā, bet tomēr stabilitātei kaut kas pietrūks. Bet, ja mēs domājam pie sacīkstes, nu, es sprintu, man liekas, vispār neteikšu, jo tur atkal bija safety cars, un tur īsti nekas nenotika, astoņi ampiļi, tur īsti neko nevarēja izmainīt. Nu, protams, Lesni Čenos to pie beigām bija, bet pa lielam īsti nekas nemainījās. Ransāns uzvarēja sprintu, to es atceros.
Bet laika apstākļi noteica visu galvenajā sacīkstē. Vienkārši vēl labāks laika apstākļus, man liekas, mēs nevarējām dabūt. Sākās uz drājriepām, ja es nemaldos. Šobos, bet man šeit, ka bija uz drājriepām. Diezgan ilgu laiku. Tad kaut kas sākās, kaut kādi mākoņi parādījās un spēkši sāka lietus. Intermīdietus visi sāka likt virsū. Kaut kādā brīdī it kā lietus beidzas, bet tajā pašā brīdī trasa ir ļoti slapja un tad vienkārši rodas haoss. Neviens nezin, ko likt virsū. Redzam, puse ir uz drājriepām, puse ir uz intermīdietiem. Vienkārši haoss. Un daudz braucēji nolasīja stratēģiju pareizi, daudzi nenolasīja vispār. Beigās negaidīts uzvarētājs, pirmā uzvara ir Purkalītim rokā, tie ir divi Beļģija. Pirmā vieta viņam 25 punkti, viņš nolasīja stratēģiju ļoti veiksmīga un noturējās pirmajā vietā. Otrajā vietā Atis Logins ļoti, ļoti labi nolasīja stratēģiju, protams, kaut kur pie pēdējiem pieciem apļiem mēs sākam apšaubīt to, tāpēc, ka viņš vēl bija uz mītiem riepām, kuras nu neiztījās vispār stabilas vai ātras, un tad uz pašiem pēdējiem apļiem bija ļoti sausa trasa, un viņš vienkārši lidoja un aizsīnījās no midfielda kaut kur tuvu pie ārpus punktiem, līdz pat otrajai vietai ļoti labi sacīks no atlogina puses. Un tad arī Juris Irbe, trešajā vietā negaidīs podiums viņam, pirmais paudījums viņam, ja nemaldos, tiešām ļoti, ļoti labi sacīksti vairākiem braucējiem, kuri, nu, pariskēja ar to stratēģiju. Tā kā tiešām ļoti, ļoti interesants sacīksts, kur tiešām iesaku nostīties YouTube'ā ļoti, ļoti aizraujoši. Bet jāuzmanās, jo tur ir sajauks YouTube'ā titles ar thumbnail. Tie ir viens, tie ir divi sacīksti, tie ir viens sacīksti, tie ir divi sacīksti, un tie ir divi sacīksti, tie ir viens sacīksti, tāpēc... Gan jau, ka tiksiet skaidrībā. Nu, galvenais sāzes pastīties, vai tabulās ir logini, vai arī tabulās ir sproģis, un tad ātri viens sapratīs, kurš tieši tas ir. Bet runājot par loginiem, nu, tad jā, kā jau minēju, tad Ats Logins ļoti labi nolasīja stratēģiju, bet viņa uzvar brālis Ēriks Logins tomēr. Īsti tik veiksmīgs nebija un nofinšēja 10. Vietā dabūja tikai vienu punktu šajā sacīkstē, kur viņš ļoti ilgu laiku vispār izsījās, ka uzvarēs pat, bet tomēr laikapstākļi viņa pievīla un viņš finšēja tikai 10. Vietā. Tā kā jā, ļoti, ļoti neveiksmīgi. Un also, Kozlovam ļoti laba sacīksta, bet ja nemaldos, tad viņš dabūja sodu. Beļģijā, kas viņu tomēr demotoja uz piekto vietu, ja nemaldos, viņš finišēja trešais attiecīgi aiz atlogina, bet jā, diemžēl viņš zaudēja to podiumu. Bet tik un tā, pēc švakas pirmās puses Kozlovs tika atpakaļ uz podiumu un parādīja, ka tomēr viņš tur pat vēl ir. Viņam tās stratēģijas arī ļoti, ļoti patīk pamainīt, pariskēt. Tāpēc Kozlovs tādā ziņā ir viens no visinteresantākajiem braucējiem, ko skatīties tīri strateģijas ziņā. Tā kā noteikti ceru arī to pašu redzēt arī nākamu sezonu. Bet kaut kā tā, Beļģija, man liekas, ir izrunāta. Nu, es izrunāju. Bet tad dosimies pie Kotas. Nu, te atkal tu varēsi vairāk nedaudz pastāstīt. Kā jā. Nu, sāksim ar to kvalifikāciju. Likās, ka Ēriks Logins atgriezies beidzot uz savas formas, tur, kur viņam vajadzētu būt, dabūja pole position kvalifikācijā. Tiešām likās, ka būs labi sacīks no viņa. Ja nemalās, tad beigās īsti tā nebija. Jā, bija viņam jau startā diezgan jau nesagā. Tur jau sākās tāds neveiksims viņam, dimžēl. Jā, nu, tikām ārā no kvalifikācijas un tikām pie sacīks un mēs redzējām full wet apstākļus, nu... Nu, tas bija negaidīti, diezgan negaidīti. Nu, kopumā, kā bija braukt vispār? Nu, man ir tas, kad es personīgi šajā spēlē uz
vispār lietainiem apstākļiem, gan intermediatiem, gan vetiem, vienkārši nemāku braukt, nezinu, man kaut kā neiet, nav tas ātrums, kaut kur viņš pazudis, atkal. Iepriekšējā spēlē es jutos tīri ērti, arī ātri, šajā spēlē kaut kā tiešām neiet. Nu, man braukt bija drausmīgi personīgi, nu, tiešām vispār nejutos ērti, bija ļoti grūti. Un kaut kā mēģināju vienkārši bez maz, nu, reāli mēģināju vienkārši turēties un neatkrist nost. Nu, jā, tā arī aptuvenīs tījos. Tīca, ka, nu, negaidīts full wet, jo, nu, parasti mēs neredzam full wet uz vispār šajā jā, spēlē. Jā. Parasti ir intermediate vai dry. Redzēt full wet, nu, bija ļoti negaidīt, it īpaši Amerikā, kas, nu, es neatceros pēdējo reizi, kad redzētu. Full wet Amerikā. Tiešām ļoti negaidīta laika apstākļu un trases kombinācija. Bet tad kopumā, kas tad notiks sacīkstē, vispār mums bija arī vēl viens veterāns, kas atgriezās uz braukšanu. O, jā, īstenībā, jā. Kā Adminis Jeb, citiem zināms, kā Bosiņš. Jā, Bosiņš atgriezās ļoti labi nobrauc vispār sacīkstē, bet viņam kaut kādas problēmas tur bija pašās beigās un nokritās līdz pat 15. vietai, kas bija ļoti nepatīkami, jo kopumā viņš bija ļoti stiprs vispār, tur ļoti ilgi turējās podiuma vietās, bet diemžēl... Viņš pat izskatījās, ka varētu jāpat mēģināt tiet uz uzvaru godīgi. Jā, tā kā tiešām bēdīgi, ka viņam tomēr tā sagāja, tāpēc izāk nesagāja, bet jā, vismaz prieks, ka viņš atgriezās pamēģināt jaunās formulas. Īsās, ka tomēr tad nepatika, kā beigās sanāca. Bet tad, jā. Pastīsimies uz rezultātu. David Covačevskis saņēma 3 sekundes un zaudēja savu uzvaru Kozlovam aiz muguras. Kurš bija, nu, viņš bija ļoti tū. Uz pašām beigām. Viņš bija ātrāks arī, viņš jau bija arī ātrāks. Kā jau es teicu, es vispār nejutu vispār to saķeri nekādīgi formulē, teikšu godīgi. Tās tiešām bija sāpes. Jā, noteikti. Es ticu, jo, nu, man liekas, ka tik līdz skatos īsto formulu, tās domāju, kāpēc viņi vienkārši neizmanto vetri iepas, kāpēc mēs jau tagad nebraucam šajos apstākļos. Man liekas, ka jebkurš tad aizbrauc, paņem uzbrauc full wet sacīksti spēlē un varbūt sāk nedaudz vairāk saprast, kāpēc tas netiek darīts. Jā, tiešām, tas gan, jā. Tā kā ļoti, ļoti drausmīgi. Bet tad, jā, Ērikam Loginam tomēr viņš dabūja pole position, bet nevarēja to nosakt. Tomēr finišē vismaz trešais, bet, diemžēl, tad jā, nevarēja dabūt to uzvaru. Bet noteikti gaidam, ka viņš... būs nedaudz veiksmīgāks uz nākamo sezonu, tiešām ceram uz to. Ļoti negaidīts arī rezultāts no Sibačeva, 4. vietā. Sibačevs tāds rezervis, kurš it kā parādās, it kā pazūd. Pirmā sacīkst viņam bija ļoti švaka, bet bija dažas sacīksts, kurā viņam bija tiešām ļoti labs rezultāts, tā kā cepur nost viņam. Un tad Emīls Rybaks. 8. vieta, neveiksmīgi sacīksti, likās jau atkal, ka atgriežamies pie viņa sezonas sākuma, kur tad tiešām ir ļoti neveiksmīgi, bet, nu, pēdējā trešdaļā no sacīksts sezonas neiztījās, ka tā būs, un tā arī īsti nebija. Tur, es vienkārši teiktu, ka tur arī tāds, zini, rollercoasters, vienkārši, tad tāda riktīgi labi, piemēram, atkal atceroties to pašu Franciju, vai ne? Ļoti labs ātrums arī, mums bija ļoti skaists cīņa par to otro vietu līdz pat pašām sacīkstes beigām. Un tad atkal notiek kaut kāds posms, kur vienkārši viss pazūda un atkal viss ir slikti. Nu, mainīgi visu laiku tie apstākļi bija priekšējā Logina, es teiktu. Jā, nu beigās arī tomēr tad, sezonas beigās arī īsti nesanāca tik veiksmīgi, kā varbūt gribētos. Bet... kaut kā tā. Kota tiešām tad bija interesanti savā ziņā, bet nu, nebija tik aizraujoši, kā varbūt gribētos īpaši ar tiem full wet apstākļiem. Jo nu viss ir tik lēns. Viss ir ļoti, ļoti lēns. Viss noteikti ļoti lēni. Viss ir uz gadījums vai uzmanās, ja
pat vienu centimetru pagriezt. Tā kā ir kā ir. Kaut kā tā, nu tad dosimies pie tier 2 Baku. Kur seniors atgriežas, Asarovskis seniors atkal atgriežas, parāda klasi jau kvalifikācijā, Alpīnei 1-3, Asarovskis seniors bija uz pole position, un tad trešajā vietā bija Ēriks Loins, pa vidu viņiem abiem bija Emīls Rībaks. Ļoti, ļoti spēcīga kvalifikācija Alpīna komandai, protams, Asarovskis punkti neskaitītos klāt Alpīnei, bet tik un tā, ļoti veiksmīga kvalifikācija viņiem. Sacīkstē, Kozlovs izstājās pašā pirmajā aplī un izsauca safety car, ļoti, ļoti agri safety cars pirmajā aplī. Uzreiz tas īsti neko nemaina, vienkārši tīri palēnina visus, bet tad attiecīgi vēlāk tas vienkārši nedaudz vairāk pataupītās ar iepas, tā kā. Kopumā nav tik traki. Bet tad pēdējā aplī mums bija ļoti tuvu vispār visi top 3. Ļoti, ļoti tuvu. Emīls Rībaks, Olbačevskis un Vaicjanoks. Visi trīs bija DRS intervālā no viens uz otra. Bet tomēr tad sacīks uzvarēja Emīls Rībaks. Olbačevskis tomēr palika otrajā un Vaicjanoks trešajā. Bet tuvu bija, bet diezgan disappointing. Es biju pateicis, ka diezgan disappointing kopumā sacīkste, jo, nu, īsti nekas tāds nenotika, vai ne? Negodīgi, jā, nevar nepiekrist. Arī pat kā braucējiem tā bija tā diezgan meh sacensība. Noteikti, jā. Tad kā varbūt likās, ka, jā, varbūt varu noķert vēl Rībaku, bet ja atceros pareizi, tad Rībakam bija daudz zemāka winga nekā tev. Vai viņam bija vienkārši, es nezinu, tas bija kaut kas. Viņš gan otrais sektorā, kur ir pārsvarā, nu, uzvar tās, kuriem ir augstāki vingi. Tur viņš bija nenormāli ātrs uz taisnēm, viņš bija nenormāli ātrs, nezinu, kāds vings viņš izmantoja, jo, nu, jā, tas bija, man liekas, vislabākais setups, kas vien, jebkuram tur bija no visiem tie divi braucējiem, jo, nu, ātrs gan... augstu vingu sekcijās un ātras arī zemu vingu sekcijās. Jā, nu viņš pat beigās dabūja to tūstoperi izdarīt. Jā, viņš noriskēja, paņēma pilnīgi jaunus softus. Un pareiz, kaut kāds jā. Septītās laikam vietas, jā, tikla apakaļ uz pirmo. Jā, ļoti veiksmīgi, tika cauri visam fieldam. Un tad uzvarēja sacīkstes, tiešām tad, ja ir tādas sacīkstes Rībakam kā Kota, tad viņš uzreiz ar tām par to atmaksā ar tādu sacīstu kā Baku, kur tiešām nu, ļoti, ļoti spēcīgi. Tā ir taisnība, jā, tāpēc, kad atroties Kota, tur gan jau kā atkal visiem bija Rībaks, un tad atnāk uz Baku, un viņš ir Rībaks, tāpēc jā. Jā, tā kā. Un, protams, arī pēdējā aplī bija ļoti jocīgi, jo braucot ārā no tad mazā esinieka, kas ir trešajā sektorā uz taisni, bija kaut kāda avārija starp stūru un pūrkalīti, kas, ja nemaldos, viņi bija tuvu pie punktiem, varbūt pat punktos bija. Man liekas, viņi bija punktos, jā, kaut kur pie pēdējām punktu pozīcijām viņi bija apdīvi. Jā, un kaut kāda avārija bija, kad es skatījos cauri pēdējiem apļiem, un tad, jā, abi divi izstājās pašā pēdējā aplī. Kā neveiksmīgi viņiem arī. Un tad, jā. Tā arī Baku beidzis, jo nu, tur īsti nekas interesants nenotika. Tad Miami grūti teikt, jo atkal tad, ja atceros pareizi, ka kāds problēmas bija ar streamu, nevarēja īsti neko tieši streamot. Un tāpēc ir grūti atcerēties, kas tur īsti notika. Viena lieta es 100% atceros ir tas, ka Teivits Olbačevskis ļoti, ļoti fantastiski izbrauc cauri visiem, lai tad uzvarētu sacīksti. Bija cīņa ar Ransan, kas bija diezgan sīva. Jā, pārstrāja arī tas, ka mazsāt galvenā problēma bija ar overlay, ja es nemaldos tieši tev tur streamā. Es tur arī, nu, kvalifikācija bija bišķiņ pasties, tev tur kaut kas tieši negāja ar to. Bet jā, nu, kopumā, ja godīgi, kā jau es teicu, man Miami nepatīk.
tiešām pat arī pēc uzvaras man tik un tā Miami nepatīk. Es nezinu, nu, tā nav forša trase. Man viņi ir tāds paši emocijas kā ar Imola personīgi. Un jā, bet tik un tā cīņa man un Rancānam bija tiešām lieliska forša. Arī cīņa ar citiem braucējiem, kamēr es vispār tiku līdz tam. Jo sākušo ar to, ka man uzlika ne to vispār stratēģiju, kur es gribēju. Es gribēju sākt hārdiem, man iedeva mīdījumus, bet beigās tie safety kāri, teiksim tā, palīdzēja man, diezgan palīdzēja. Jo es arī biju riskējis, biju paņēmis vēl vienus mīdījumus, man liekas, ka iepitoju, vai kaut kas tāds bija. Ā, nē, es biju iepitojis uz hārdiem, un pēc tam es paņēmu mīdījumus, var teikt, pateicoties tam safety kāram, man tā paveicās, jo savādāk man tie hārdi nebūtu izvilkuši, jo es pārāk ātri pitoju priekš hārdiem. Tāpēc, jā, kaut kā tā, nu, ļoti daudz, kas sagāja, arī labi pacīnījos, Ribakam, ja es nemaldos, bija tieši uz tām beigām bojājums, laikam priekšējā antispā, tāpēc viņš ne man, ne Rancānam baigi nevarēja pieķert klāt, viņš tur bija kaut kur kāds 2-3 sekundes, bet, nu, ātrāk viņš nemaz nevarēja pieķert klāt, tāpēc, ka, nu, tajās lēnajās sekcijās viņš man un Rancānam vienkārši nenormāli zaudēja, un tā pārsvarā, jā, tā bija mana un Rancāna cīņa. Kur beigās, jā, man sagāja. Un arī uzvarēja, tā bija manā, jā, jau ceturtā uzvara sanāk arī sezonā, pirms pēdējā uzvara. Jā, nu, ļoti diezgan haotisks bija, jo arī pirmajos apļos atceros, jā, bija nesaprotam, kas notiek, bija avārijas daži viet, bet tad beigās tad arī bija tā, ka īsti nevarējām uzzināt, kas būs par uzvarētāju. Tu vai Rancāns, Ribaks tur pat arī bija, bet tad atkritās tieši uz tiem pēdējiem apļiem. Tā kā tiešām ļoti, ļoti haotiski bija, bet nepietiekam haotiski. Man šeit tur tiešām bija vairāk tikai tas augšgals, ko skatīties, neatceros īsti, ka midfieldā būtu bijis tik ļoti sīvi. Es nezinu, vai tu pateici to, man liekas, ne tu, ne es nepateicu vēl. Atcerēsimies tier 2 hausu. Atceries, kad Aston Martins krūmiņš saslīdēja. Oi, kas tik tur nenotika, man liekas. Ā, pašķis. Jā, jā, tieši saslīd sanāk, tas ir vēl otrais sektors. Laikam, jā, otrais sektors beigas, čikeins. Jā, tas čikeins un krūmiņš kā līderis saslīd. Un tur, jā, tur iztaisījās nenormāls hauss, tur bija vairāki bojāti antispārni, vairākas piecas iegūtas soda sekundes, oj, kas tik tur nebija, tur tiešām bija šausmīgi. Es jau tikai tagad atcerējos, pat tiešām tur stēja. Jā, es arī tikko atcerējos, tāpēc, kad es biju tas, kas ļoti veiksmīgi izvairījās, es biju nenormāli tuvi priekšējiem braucējiem, man liekas, ka tajā laikā tas bija Kozlovs, un es var teikt pēdējā, ja es bišķiņ uz sekundīt aizdomātos, es diez vai būtu uzvarējis Miami. Jā, to es atceros, jā. Bet kopumā, nu, jā, Erikam Loganam arī ļoti švaka sacīksti netika punktos, un tad, protams, arī Atim Loganam ļoti švaka sacīksti. Dabūju ātrāko apli, bet tik un tās ir pēc tā vieta viņam. Un tā bija arī viņa pēdējā sacīkste pamat sastāvā, viņš tad pēc šīs sacīkstes vairs nebrauca šo sezonu. Jā, atkāpās no pamat sastāvā braucēja amata, un viņu vietā ielika uz pēdējiem posmiem Purklīti. Jā, nu, protams, Purklīti nav bijuši tik veiksmīgi beigās, tad pamat sastāvā debija. Jā, kā varbūt tur sākumā likās, ka Purklīts arī varētu būt tas, kurš tur kārtīgi pacīnīsies augšgalā. Nu jā, diemžēl tie pēdējie posmi nebija tie veiksmīgākie. Jā, vienu punktu dabūju pa saviem pēdējām piecām sacīkstēm, kā Alfa Romeo braucējs. Bet nu, kā ir tā ir, neko neizdarīsi lietas labāk tagad vairāk, galvenais vienkārši sagatavoties uz nākamo sezonu. Un tad cerēt uz to labāko. Bet tad, jā, ja nu kāds klausās šo podcastu un nezin jau, tad 7. sezonas reģistrācija jau ir atvērta. Droši var iet un pieteikties Discordā. Visa informācija ir. Jop. Droši to var iet darīt. Ir, teiksim tā, ir iespēja sevi labi pierādīt. Jā. Nu, protams, Patreon
atbalstītājiem tas nebūs tik būtiski. Visi, jā, pārsvarā jau visi ir mūsu braucēji, vai tur vienkārši organizācijas dēļ. Bet, jā, tik un tā, tie, kas klausīsies vai nu tur Spotify, vai nu YouTube, un ja jūs vēl neesat līgas dalībnieki, droši pievienojieties. Jā, bet tad kaut kā aptuveni tā, man liekas, visi esam izrunājuši. Visi, kas atliek, ir pateikt paldies, ka klausījāties. Paldies par labiem vārdiem par pirmo epizodu, noteikti sekosim līdzi. Noteikti plāns ir uz jauno gadu dabūt epizodi ar, teiksim tā, labākajiem momentiem sezonā. Apdzīšanas, man liekas, te bija tāds cīņas, apdzīšanas, kaut kas tāds, jā. Nu, pret, teiksim tā, tāds tāda neliela apbalvošana no mūsu personīgās kaut kāds kategorijas. Tad jau redzēs, kā tas izpaudīsies, bet tad, jā, tiešām, atkal liels, liels paldies visiem, kas klausījās. Es biju es Ghostīs un mans kolēģis Olbis. Jā. Un tad jau tiksimies kaut kad citā epizodē, tā kā visu labu. Jā, visu labu.